Karlo Goci, Zaļais putniņš, Otrais cēliens, Pirmā aina, Dvīņu pils. Nekas par nekaunību! Laidiet iekšā! Ko domā, pieteicēja lūguma raksti? Varbūt vēl domāt sēdi noturēt? Kas tur par troksni? Raganu uz slotas! Ei, kalpi, ko tas nozīmē? Jūs laižat iekšā te katru ubagu? Tad šitā tu vēja strīpa saņem to, kas tevi no nāves glābusi. Vai vēl nesen tu nebija tikpat nabaga kā es? Ciet klusu, nekauņa, un neaizmirsties. Ja vajadzība prasi naudu, došu. Bet ej ar līkumu šim namam apkārt un nerādies man vairs acīs, kalpi! Ak, manu muļķīt, vai tad nācu es pēc tavas naudas? Piedevus esmu jau sāpes tās, kad pameti tu mani. Par tavu laimi nācu papriecāties, bet nevis aizstāv tavu egoismu. Fukas par vārdu! Cik skaista esi tu šajā tērpā, bērniņ! Ļauj apkamt un noskūpstīt. Nē, kas par manierēm? Ej, kalpi! Dienas zagļi atnes maku ar zeltu šai un izsvied viņu laukā. Tu joko, Barbarīna, tādu kaunu man darīt. Vai tad pietiekami tu mani nepazīsti, ja tev prātā nācis, ka mantkārība mani dzenne ilgas pēc bērniem, ko ar savām asinīm es iebaroju, kam es biju māte. Šeņem, es ceru tavu mīlestību zelts remdēs. Par taviem nopelniem te samaksa un taisies, ka tiec man nelabi no tavas sejas vien. Ko dzirdu es, bet projām iet nav spēka. Nu nevajag mans bērniņ. Nepadzīsi no sliekšņa to, kas 18 gadu tev deva pajumtu. Vai mana vaina, ka vīra dusme šķīra mūs? Brīdi kopš tās dienas nav manas acis sausas. Kā viņas vārdi plosa manu sirdi, kas nav pie sāpēm radusi. Ņem naudu! Ei, tava uzvedība vaļīga un pļāpāšana riebja. Skalpi, vediet, kaut vai ar varu sievu šo uz būdu, kur viņa mīt. Tur varat atstāt maku. Jau pagaidi, ja vaļīga es biju, tad piedod žēlīgi. Es izturīšos pret tevi kā pret kundzi, nevis meitu. Bet augstā kundze, nespēju es šķirties no jums. Starp jūsu kalponēm es ar mieru būtu visu pēdējā. Tās drupačas no galda, kas citiem nokritusi, pietiks man tik ļoti abus jūs ar brāli mīlu. Ka neprasu neko, vien redzēt jūs. Bet ja jūs tomēr gribat mani padzīt, tad vienu žēlastību lūdzu. Ļaujiet bez jūsu zelta aiziet. Nu jau grūtāk man viņu padzīt, nekā atstāt pilī. Es izvēlēšos to, kas sirdī vieglāk. Tu vari palikt, Smeraldīna, tikai par pagājušo nerunā. Tas skanēs kā pārmetums un sākšu tevi ienīst. Tev jāizmirst, kas es esmu bijusi, ja vēlies būt man tuvumā. Tad klusē. Šī pati filozofi, kas vēl vakar uz mežu gāja žagaros, bet šodien, nu ko, pie sava mīļā bērna palikt es gribēju un paliku. Vien klusēt man jāmācās. Ne, pazīt nevar šito skuķi. Kā uzpūties? Kāds satans šito zeltu par viņu izgāzis? Nāks laiks, nāks padoms! Renco staigā savas pils dārzā. Vienmēr atgriežas pie kādas
skaistas skulptūras. Nē, sieviete tik daļa nevar būt, kā statuja, kas manā dārzā staro. Vai saltais marmors manas mokas jūt, prāts velti nopūlas ar sirdi karot. Kā miglās aras man acis klāj, kur liktenis par mani, jo vēl žēlāks. Es jau nīdējs augstais prātotais, no iemīlējies esmu akmens tēlā. Sieviete tik daļa nevar būt. Otra aina. Karalis ar talja un pantalone. Nezinu, kā tas varēja notikt, pantalone. Man ir tāda sajūtīt, kā es sapņotu, vai piedalītos komēdijā ar pārvērtībām. Nekad nebūtu domājis, ka pils var izaugt pa vienu nakti kā sēne. Jā, jūsu augstība, bet redziet, ņēma un izauga. Un kāda vēl? Vakar es nabaks, nakts tumsā skrienu uz pili, labi zinādams, ka laukums tukšs un ka iebliežos sienā. Zili zibeņi gar acīm nošķīda. Laime vēl, ka vēders man iet gabaliņu pa priekšu, citādi deguns būtu plācenī. Nē, nu tālu skatīs, skatoties brīnišķīgas loģijas. Brīnišķīga kolonāda. Lieliska arhitektūra. Skaistāk vēl par Romas Kolizeju. Ja jūs vēl būtu redzējis pils saimniekus, tad gan jūs brīnītos. Nu, tu esi redzējis. Un kas viņi ir? Dievi vai velni? Jauneklis kā balts sermulītis, meitene kā viens sviesta pureniņš jūsu augstība. Ja jūs viņus ieraudzītu, visa melanholija būtu kā roku atņemta. Neber sāli manās brūcēs. Nekad neizsīks manas asaras pēc dārgās ninetas. Trešā aina. Dzejnieks un gaišredis Brigella un karaliene māte Tartaljona. Es nobālu. Raudz dusmas daļo pieri, pret kuru pati nāve bultas aplaužu. Tu saki labāk, kā pa vienu nakti šī krašņā pils par manu varenāka te radusies? O, pērļu blāvo acu slīpiestari, es zinu visu, neuzdrīkstos runāt. Ja tev kaut ko vēl nozīmē mans daļums, tad pasaki vismaz, kas pilī dzīvo. Bet tie, kas tajā pilī dzīvo, nes bojā eju jūsu šļaugām krūtīm. Ko buldurē ne vārda nevar saprast. Jau dvīņu soļi tuvojas, pār dārziem mūri paceļas, nakts pilna drausmu brīnumu, steidzi istabā vēl skraklonos un blusas laukā purini, jo laiks jau gulētie. Es visu nakti nomodā ar kavallonu maģiju, kas manos spēkos darīšu, lai apžalojas liktenis. Bet nav ar diegiem aršana. Es varu izgāsties. Kad tevi piķis astrologu vai nerunāsi jēdzīgāk? No taviem vārdiem draudīgiem man bailēs drab jau pakakli. Kā tevi saprast man? Jūsu augstība, manas iedvesmas gaišā lāpa. Vispirms jau ņemot vērā visu, kas var notikt, iesaku jums sastādīt testamentu un savā labestībā neaizmirst to, kas padarīs nemirstīgu jūsu vārdu dzejā. Stiprākā par laika rūsaino zobu un kritiku melnās skaudības meitu. Nē, nevajag. Vēl esmu es tik jauna.
Glāb manu dzīvību un dzīvai dzējo. Nelaižas uz testamentu, vecā ragana. Grūti būs glābt jūs no bujā ejas. Gan drausmie āboli, kas balsi izdziet tik spalgās, gan baismie ūdeņi, kas dejolies mās zalgās, gan karai, kas taigā putnu spalvās, pret tevi Tartaljona karā. Pret tevi statujas tu būsi viņu varā, pret tevi šķītras vielas glāzvedīgas cietas būs dubļu peļķē, tava patvēruma vieta. No tās tu vēl te brēksi, lai dzejnieks astrologs no tevi izvilkt ietu. Beidz muldēt kā pa miglu, tavs miglainais stāsts satrauc mani. Neuztraucieties, es mēģināšu jūs glābt. Es atbildēšu skaidri un gaiši bez dzejas ziediem, kas aizēno vārda jēgu, lai gan tas ir pret dzejnieka dabu. Klausieties uzmanīgi. Šajā pilī dzīvo brālis un māsa. Pirms iedzīvoties bagātībā, abi jaunie cilvēki bija nabaga filozofi. Vienā naktī tie tikuši pie neaprakstāmas bagātības. Viņi tulīt aizmirst filozofiju un galvās viņiem tāds juceklis, kā trauku mazgātājai, ko aprecējis grāfs. Viņi grib visā būt pārāki par citiem un nepanestu domu, ka viņiem kaut kas trūkst. Pie šīs vājības jāķeras, ja gribam viņus pazudināt. Dod padomu. Es izpildīšu to. Jūs manai sirdī liktenīgā augstība zina, cik pazeminoši ir mēģinājums iegūt ābolus, kas dzied. Un zelta ūdeni, kas spēlē un dejo. Šie dārgumi pieder fējai Serpentīnai, kas dzīvo tepat netālu no mūsu pilsētas. Jā, vieta tiešām baiga. Nu un tad? Jums vajag sastapt meiteni un iepilināt viņas godkārīgajā austiņā šos indīgos vārdus. Jūs daiļa gan. Bet nepilnīgs man jūsu daļums šķiet, jo jums nav zelta ābolu, kas jaukās balsīs dzied. Jūs daļa gan, bet nepilnīgs man jūsu daļums šķiet, jo jums nav zelta ābolu, kas jaukās balsīs dzied. Lieliski! Un tad speriet laukā šo. Vien tad pa īstam varēsit jūs citus aizēnot. Kad jums būs zelta ūdens, kas skaisti dejot prot. Vien tad pa īstam varēsit jūs citus aizēnot, kad jums būs zelta ūdens, kas skaisti dejot prot. Burvīgi! Jūs redzēsit, cik brīnumains spēks šiem vārdiem. Vajag tikai pazīt cilvēka sirdi. Jaunie pilskungi ies bojā, bet jā, ar āboliem un ūdeni nekas neiznāks. Man padomā vēl cita viltība, kas viņus pazudinās. Es paļaujos uz tevi. Mēģināsim. Ja izdosies šis gājiens, es dāvāšu tev lauru vainagu. Vecā ragana, kur lai es grūšu tev lauru vainagu? Zupā? Es to labāk tev uz kapa uzliktu. Šī cerība man likās tīrais dimants. Nu redz, stikliņš. Izkritis no plaukstas. Ceturtā aina. Kreicu karalis Tartalja sēž bēdīgs un klausās arfas skanējumu. Atsteidzas viņa pirmais ministrs Pantalone. Klusu! Veras balkona durvis! Tieši viņa nāks spožā pērlīte. Paverieties vien jūsu žēlstība, kas par gardu kumosiņu! Uz pretējās pils terases iznāk dviņu meitene Barbarīna un viņa audžu māte Smeraldīna.
Tur karalis. Nāc, iesim ātrāk projām. Tu saki karalis? Un kas par to? Man no karaļiem nav ne silts, ne augsts. Pantalone, Pantalone! Tālskatī skatoties, kas par daiļu sēņu, kas par burvīgām rokām. Man sirds kvēlo, mana melanholija zūd. Neuztraucieties, tai meitenei jau no acīm redzams, ka viņa pati gatava līdz ausīm iemīlēties jūsu augstībā. Nāc, iesim! Karalis uz tevi skatās! Ar monarhiem ir jābūt piesardzīgiem. Tu, Smeraldīna, atkal aizmirsties! Vai es esmu kroplīga? Lai skatās vesels, tu redzēs, viņš ieskatīsies tā, ka nezinās ne vakaru, ne rītu. Pantalone, Pantalone! Kas par saldu mutīti? Kas par krūtīm? Es sāku aizmirst nelaiķini netu. Ātri gan viņš iegrābās. Ja nu tas dzejnieks sacīja patiesību? Vienalga, lai aizmirst savas bēdas. Ministri nedrīkst stāties ceļā monarhu kaislībām. Kā jums patīk šī galvas sega jūsu augstība? Un cik gaumīgs viņa stērps? Jau nāciet! Varbūt viņam ļauna acis, ja ieskatīsies. Pārāk garas rokas ir valdniekiem. Tu sāc man krist uz nerviem, lai iemīlas līdz ausīm man, jo labāk viņš esot atraitnis. Nu, zini ko, nav tava iedomībai robežu. Ciet klusu, nekaunīgā. Karalis nav manis cienīgs. Turi labāk muti. Iemīlējies. Iemīlējies kā ēzelis. Paskaties, Pantalone, vai man jau uguns nenāk pa nāsīm? Kas par burvīgu meiteni? Man gribētos viņu uzrunāt, bet kauns un bailes, ko viņa atbildēs? Jūtos kā pēdējais puika nevēsts vairs no karaliskās cieņas. Nu, ko jūs, nevajag tā pazemoties jūsu augstība. Meitenei tas ir liels gods, ka jūs viņš žēlīgi skatāties uz viņu. No karaļa gaisa skūpsta vien tūkstošiem skuķu nobirtu no saviem balkoniem. Es pamēģināšu, Pantalone, es pamēģināšu. Tikai lūdzu, karaliskā augstcienība. Nu, protams. Tagad viņš jums raida skūpstu. Es netaisos neskatīties uz viņu. Ar velti mīlēts? Skaties vien, cik tāds skuķis var būt uzpūtīgs. Es jūku prātā, Pantalone. Sameklē man kaut vai pāris pavedinošu vārdiņu no saviem Venēcijas krājumiem. Pateicos par uzticību jūsu augstību, bet Venēcijā mīlestība piekopa pa franču un pa angļu modei. Nevaru jums izlīdzēt. Pagaidi. Man jāsaka asprātīgi un dedzīgi. O, jaunā daļava, vai jūtat šos ir oko? Nu, kā tev liekas? Jauki. Šo uzrunu esmu dzirdējis neskaitāmas reizes un dažkārt tā novedusi pie vislabākajiem rezultātiem. Jūs gaisā jūtat svelmīgo siroko, man jūsu vārdi augsta vēja pūtiens. Ai, pārgalve, tā atbildēt valdniekam. Viņa man atbildēja tik izaicinoši. Pantalone, tā nu gan ir sprīgana meiča. Man gribētos turpināt ar kādu atjautīgu un izmeklētu komplimentu viņas daiļumam. Saule šorīt uzspīdēja žildinošā spožumā. Ne katram saules gaisma labvēlīga. Glīti atšūts. Šī tā nav pirmo reizi ar pīpi uz jumta. Cik asprātīga, īsts velnēns. Es degu kā ugunī. Es precēšos otrreiz. Labi, ka nekas nestāv man ceļā, un dārgā nelaiķini neta ir mirusi. Visu mātei piedodu, tur jau viņa nāk. Māmiņ, mamucīt, kupidons izkliedējis manas dusmas. Es jūtu atkal dēla pieķeršanos jūsu augstājai personai. Nāciet jau, paskatieties uz šo daļu. Kamiņ sprēgā. Tu redzi, Smeraldīna, valda daļums. Pats karalis nu ir mans pavalstnieks. Jūs jauna, skaista, bagāta. Bet tas jau nozīmē, ka gluži viss jums pieder. Kaut kā mums katram trūkst. Man netrūkst. Piektā aina. Kreicu karaliene Tartaljona
un viņas pielūdzējas dzejnieks gaišreģis Brigella. Lai jūsu lūpas manas mīlas zīmoks, nu neaizmirstiet tos smalkās indes vārdus. Es atceros. Dēls, nu tad rādi man, kur daļums tas, kas uzvarējis tevi. Tur kā rīta zvaigzne viņa mirdz, kā pati saule, apžilbusi sirds. Nu vai tik dumji var iemīlēties? Jau sirds un mirdz? Jā, Glīta. Jaunā dāma, jūsu izskats ir patīkama parādība. Nu, palaidīšu tavu vārdu bultu. Jūs daļa gan, bet nepilnīgs man jūsu daļums šķiet, jo nav jums zelta ābola, kas saldā balsī dzied. Māt, kādas blēņas jūs atļaujaties runāt? Tā ir blankuma meklēšana saulei. Klaus Meraldīna, ko tā sieva saka, man nesot vēl ābola, kas dzied? Vai neteicu, mums katram kaut kā trūkst? Nu, skaties, dzejnieku. Lidos otrā bulta. Vien tad pa īstam varēsit jūs citas aizēnot, kad būs jums zelta ūdens, kas skaisti dejot prot. Kas jums par mušu iedzēlusi, māt? Nesot ābola, kas dzied, un ūdens, kas dejo. No dienu baltās ķēves murgi. Tāds nekots man, lai pasaule iet bojā, bet es dabūšu to ābolu, kas dzied un zelta ūdeni, kas spēlēt prot un dejot. Un zvaigžņu bies putru un ceptu sauli! Jā, godkārībai visuvarants spēks un dzejas maģija pār sirdīm valda. Dēls bāli pelēks, kad rauku lupata. Vecā ragana gavilē labāk pazudīšu, kamēr āda vesela. Kaut kāda tur ūdens un ābola dēļ netaisos noskatīties, kā uz šī balkona notiek asins izliešana. Jums nežēlīgā māte nebūs miera, līdz kamēr dēlu neiedzīsiet kapā. Ko es tev daru, nekaunīgais puika? Ja nebūtu jūs mana māte zvēru. Ciet klusu izdzimumu, ko es tev daru? To vien, ka jūsu pūžņojinajām acīm riebi citu skaistums. Vai tad jums nav zināms, ka jāiet bojā tam, kas roku pastieps pēc ābola, kas dzied un zelta ūdens? Jūs negribat, lai aprecos ar viņu. Tad ko man precēt? Savu tizlo māti? Jums iesmu gribas iegrūst manā sirdī un aprīt. Esiet simtkārt nolāvēta ar klēpi netiklo, kas iznēs aiz mani. Vai re, kā ālējas? No liktenes cilpas man sava galva jāizvelk. Un piktais dēls, lai svilpo! Septītā aina. Dvīņu pils. Renco un viņa audžu tēvs desinieks Trufaldino. Ir kāds mājās? Renco! Teļa taukums no boikas! Vai tiešām tā ir Trufaldino balss? Sveika, būšana! Ak, te tu esi? Es bļauju, neatsaukties nevīžo. Ap kuru laiku tavā mājā pusdienu sēd? Vai drīz būs? Ko tu te gribi? Es dzert un saldi pagulēt. Vai tu netīšām neesi jāizmirsis, cik nekrietni vēl vakar padzini mani? Kā nu ne? Lieliski atceros. Kas par idiotisku jautājumu moderna filozofa mutē? Kāpēc idiotisku? Vakar tu biji pliks kā žurka un bārenes pie tam skaidrs, un es tevi padzinu. Šodien tu esi bagāts, es pie tevis atnācu. Uz bagātnieka galdu un naudas lādi krīt visi, kam rīklis platas un nagi gari. Un viņš vēl prasa, ko es te gribu. Dumš kā zābaks. Paprasi jebkuram izglītotam cilvēkam, viņš tev pateiks to pašu. Nabagos trenc ratā, bagātos izputina, tad viņi savukārt kļūst nabagi, un tā griežas šīs pasaules ritems mūžīgi mūžos. Tik vaļsirdīgi filozofu redz pirmo reizi. Man tas patīk. Varētu jau paturēt, lai smīdina mani, bet tāda melna dvēsele nav to pelnījusi. Es paglausījos tavās neģēlībās un pietiek. Laukā no manas pils savādāk tava mugura uzzinās, cik smagas nūjas maniem kalpiem. Kā tu muši tad uzreiz iekoda?
Pag. Es laikam būšu pārkāpis etiķeti. Jo pie Tartalijas man izgāja greizi par to, ka esmu taisns vīrs un runāju taisnu valodu. Piedodiet jūsu gaišība! Vienu minūtīti lūdzu! Vai atļauts ienākt jūsu gaišību? Piedodiet savam necienīgajam kalpam, kas gara tumsonībā padzina no savas mājas spožu zvaigzni, līdz tam viņa nožālojumai suņu būdē tikai godu darījušai. Sirdsapziņas mūku plosīts jūsu kalps ir nācis krist pie jūsu gaišajām kājām. Jūsu pazemīgais kalps smēlās drosmi tautas vispārējās slavas dziesmā. Jūsu gaišība žēlastībai, iecietībai un dvēseles cēlumam. Karstām pāri plūstošām nožēlas asarām kalps tikmēr slacīs jūsu kājas, kamēr jūs viņam piedosiet. Neko nelūdz jūsu pazemīgais kalps, kā vien atļauj. Uzticīgi kalpot jums līdz kapa malai. Savai, protams, savai, lai jums Dievs dod saules mūžu. Nu, vai tā bija pareizi? Kā tev vairāk, muļķības vai bleģība? Labi, paliec. Tā bija pareizi. Turpin vien tādā garā un tev labi klāsies. Lūdzu, atvainojiet, ka uzreiz nepratos. Turpmāk mana uzvedība būs veikli viltīga un smalka pēc labākajiem mūsdienu saviesīgās dzīves paraugiem. Jā. Manā stāvoklī cilvēkam ir vajadzīgs arī savs mājas aksts. Āksta pienākums ir sekot savam kungam pa pēdām un smīdināt viņu. Ejam! Posts ar tiem bagātniekiem. Nekad tu cilvēks nedrīksti būt ar viņiem godīgs un atklāts. Zāle dvīņu pilī. Renco tur rokās dunča maksti. Saras man acis klāj, kur liktenis par manējo vēl žēlas. Es sievu nīdējs augstais prātotais, nu iemīlējies esmu akmens tēlā. Lai sanāk zintnieki, te ir mans nams. Es visu savu zeltu bagātī. Kas manu mīļoto no akmens miega celtu. Ienāk desinieks Trufaldino. Vai esi redzējis tur burvīgāk būtni par daļo akmens tēlu manā dārzā? Bez glaimiem atbildi, bez lieklības. Nekad un nevienu. Visas dzīvās sievietes pret viņu ir tikai kārnas kazas. Nekad. Neesmu redzējis idiotu, kas ņem un līdz ausīm iemīlās akmens bluķi. Kas redzējis šo brīnumaino daili, tas manu sirdi sapratīs, vai ne? Ne tikai sapratīs, cels vai debesīs. Jūsu mīlestība ir tīra, platoniska mīlestība. Turpmāk neviens vairs nedziedās, bet platoniskām kaislībām starp vīrieti un sievieti, kaut sātans pats to zvērētu, gan neticēšu es. Es pats reiz biju iemīlējies vienā statujā, kaut gan viņas apaļumi gluži tik cieti vis nebija kā jūsējai. Kad ceļos kritis lēju asaras pie mīļās kājām, vai tu neredzēji, kā nolaidās man plakus zaļais putniņš un sāka runāt cilvēcīgā balsī? Neredzēju gan, kas tas par zaļu putniņu? Neko viņš nezinot. Šis zaļais putniņš ir iemīlējies mūsu Barbarīnā. Pirmā dzirdēšana. Ir nu
gan pārītis. Brālis samīlis akmenī, māšele pinas ar putniņiem, zaļš esot un runājot, droši vien papagailis. Ko domāt man par putna mājieniem? Viņš nenosauca manu tēvu, tikai vēl jaunas mīklas uzdeva. Lai dzīve kļūst mīļotā, man lielās briesmās jāiet. Bet kādās? Šis dūns saburtais, ko viņš man deva, liekas jūku prātā. Liekas jūku prātā, liekas jūku prātā. Astotā aina. Nāk Barbarīna un Smeraldīna. Lai vaļā Smeraldīna, necietīšu, ka man nav feja sābolu, kas dzied un zelta ūdens burvīgā, kas dejo. Jel attopies, neviens, kas pēc tiem gājis, nav atgriezies. Tu izaicini nāvi. Vai dzīvība, vai nāve, zelta ūdens un ābols jādabū, kaut pasaulē iet bojā. Kas noticis? Kur raud Barbarīna? Es tava māsa, negodā un kaunā. Par mani ņirgājas, vai visi, kam nav slinkums. Ak, nelaimīgā es! Kāds kauns un negods? Ko līdz man pils ar neskaitāmiem kalpiem, ar zeltu dārgiem akmeņiem un rotām? Ko līdz man dainums? Iemeta man acīs, ka nevarot es citas aizēnot, ja nesot man ābola, kas dzied un zelta ūdens skanīgā, kas dejo. O, Orenco, ja tev māsas dzīvība un gods, ko nozīmē, tu atnesīsi no fejas dārs man šīs purvīgās mantas. Jūsu gaišība, ja viņa brēktu pēc dienišķās maizītes, tas būtu untums un tīrās blēņas, bet ābols, kas dzied un ūdens, kas dejo, ir lietas, bez kurām cilvēks patiešām nevar dzīvot. Paskaties viet, kas par varaniem kungiem tie plikie varglēni, ko man vecēni izvilka no ūdens. Mušiem ūdens sakāpis galvā. Bet, Barbarīna, nu vai tu nezini, ka jāmirst tam, kas serpentīnas dārzā pēc āboliem un ūdens roku pastiepi? Tu nemīli mani! Nu, beidzot, es to zinu! Nav neviena, kas manu godu aizstā! Sirds stājas tumšs gar acīm! Palīdziet, es mirstu! Renco, tu nokāvi mani. Nemirstiet! Ak, nolādētais zelts, ko izdara ar bērniem? Barbarīna! Ļoti iedzies! Ļaudis tiešām smiesies, ja nomirsiet jūs zelta ūdens dēļ! Jā, skaidrs. Te ir pārģotās briesmas un burvju dunču noslēpums. Man jāiet uz varoņdarbu drausmīgu, lai dzīve kļūst mana iemīļotā. Barbarīna, būs zelta ūdens tev, būs burvju ābols, ja pārnākšu no serpentīnas dārza. Jā, pārnāc, protams, dzīves ar āboliem un ūdeni. Es atkal varu elpot. Ņem dunci šo. Ja asmens vēl spošs, tad esmu dzīvs. Ja asiņains, tad miris. Nāc, varoņdarbs mūs gaida, Trufaldino. Jūsu gaišības jau labprāt. Serpentīnas dārs ir mans bērnu dienu sapnis, bet man pat labam tādas neatliekamas darīšanas tepat pilsētā. Baidos, ka tik ātri nenokārtošu, visur tagad birokrātija, papīri, zīmogi. Ak, nenāksi? Tad aizvācies no manas pils. Ko tevi? Būs vien jāiet. Gan jau kaut kā izlocīšos. Citādi, kur vēl ņems tik bagātus un dolu sevi? Es uzvarēju. Nepieļāva dievi, ka manam daļumam un laimei kaut kā trūktu. Vai rekā noplīva brūņķi filozofam?
ar visiem egoismas prediķiem. Nu, brāli, nāvē dzen pēc zelta ūdens. Ko, brāli? Šai nu dievi kalpojot. Te ir ko redzēt un ko pamācīties. Devītā aina. Ninetas pazemes cella. Nineta. Zaļais putniņš ar ūdeni un ēdienu. Ai, Nineta, beidz sērot un uzmaidi, kā sanāk. No cerības, kas dzīvo, pie tā vēl nāve nenāk. No liktenes stundas sitīs, no laimes svaris svērsies. Varbūt jau šajā dienā tavs cietums vaļā vērsies. Ak, mīļo putniņ, cerība tu dod. Bet nerunā tik nezināmās mīklās. Šī neziņa man ļaunāka par nāvi. No sirds es mīlu tevi un tavus bērnus arī. Bet jums par ienaidnieku es ļauna burvja darīts. Es labu sirdi rādu, kad brīvi apkārt klīstu. Bet mājās tur pie viņa vairs sevi nepazīstu. Tur manā mutē viltus, ļauns un draudīgs kļūstu. Kas atbrīvot nāk mani, sev atrod akmens gūstu. Vēl bērni nedrīkst zināt, kas šodien viņus gaida. Tēvs meitas roku prasa, šīs kāzas mani baida, draud asins grēka briesmas. Man jālaižas no projām, bet ceri, mēs neaiziesim bojā. Kas viņa vārdos slēpjas, nesaprotu. Es ļauna liktenes varā, no saviem mīļiem atrautas sirds gadu gaitā garā, man neziņā un mokās slīd, un nāve nenāk mani atpestīt. Desmitā aina. Fejas serpentīnas dārs. Dziļumā vienā pusē koks ar āboliem, otrā ala ar čīkstošiem vārtiņiem. Pie ieejas alā līķi un bojā gājušo kauli. Jūs zvēri manus ābolus, kas sargā, jūs durvis ūdens glabātājas bargās. Draud briesmas dārgumiem, lai asie ilkņi šņakst, lai zaglim viltīgam starp durvīm kauli krakst, lai ausis vaļā acis modri spīd, kas manā dārzā ielaužas, tas krīt. Vienpadsmitā aina. Renco un Trufaldino fejas serpentīnas dārzā. Liekas esam klāt. Ābele, ala. Tikai nekas te nedzied un nespēlē. Varbūt tu ko dzirdi, Trufaldino? Kā paklusums? Nu, varbūt tu te saskati kādas briesmas? Tīru pliku neko. Tās briesmas būs izdomātas, lai puikas nelien ābolos. Nu, tad ej alā un pasmelmēs ūdeni. Trufaldino spēr dažas soļus uz alas pusi, atskan mūzika un dziedāšana. Nav sātā ļaušu sirdīm, tas nemierā ar vien. Un negausības tirdīts uz puastu cilvēks skrien. Pēc tukšas iedomās nav gudram vārdam varas par neprātības cito. Viņš neapjauš, ko dara, pat nāves liesmā krītot, kā tauriņš mīlas aklums, kā mīlas, kur lums ausīs, tas labāk simtreiz paklups, kā drauga balsī klausīs. Pēc laiks nestāptam klāt. Ei, norauj kā! Tūlīt, jūs padevīgais kalps, vai tad man bail no kaut kādiem āboliem? Lai viņi bļaustās tik uziet, rei, bet neko! Ha ha ha.
Kas ir? Nē, rei, bet ko bīs? Nu, tad ej pēc ūdens zaķpastāli. Es tikmēr atņemšu zvēriem kādu ābolu. Tur beigti līķi un miroņgalvas! Tu tūlīt būsi vēl beigtāks, ja neatnesīs ūdeni. Veicīgāk! Vārtiņi, vārtiņi, skaisti vārtiņi, gudri vārtiņi, jūs tikai tā drusciņi, labi? Necērtieties, ciet, man daudz nebajag. Vienu mazu špilkumiņu ūdens. Drošu dūšu uz priekšu. Es nedrīkstu vairīties no briesmām, lai manam mīļāk ļūtu dzīvi. Renco ar zobenu uzbrūk zvēriem. Vārtiņi aizcirdamies iesitru Foldīno pa krūtiņu. Viņš sabrūk. Renco zvēru atbruņots atkāpjas. Zvēri atgriež zem koka, vārti atkal atveras. Es uzpūtīgais muļķis! Vai tad Kalmons man neteica, lai briesmās saucu viņu? Glāb, Kalmon! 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 Palīgā! 12. aina. Renco, Trufaldino, Kalmons un statujas. Nu, filozof, kur tavas gudrās runas? Pa vienu nakti greznības un zelta viss vējā? Māsa brāli nāvēdzen, un brālis prātāju pēc akmens tēla. Kam agrāk nesauci? Vai tavai uzbūtībai es arī likos necienīgs? Ak, piedod un palīdzi! Tu visu varens esi! No nāves miega piecēl manu kalpu, ļauj zelta ūdens pasmelties un nopūk kaut vienu ābolu. Un atkāju būdus beidzot, kas mani vecāki? Bet visu vairāk es vēlētos, lai atdzīvojas tā, ko mīlu. Kamēr neapskaušu viņu, ne laimes man, ne miera būs uz zemes. Kamdēļ tik pieticīgs? Prasi vairāk. Tavs kalps, starp citu, neizskatās miris. Trufaldino slienas augšā mēmā izbrīnā skatās uz statuju. Tu gribi āboli? Šie zvēri sen jau cieši smagas slāpes. Tāpēc palīgā tev saucu strūklaku. No kuplām krūtīm tai ūdens straumēm līst. Nāc, krietnā sieva! Jums manas krūtis paklausīgas, valdniek! Statujas trūklaka lej no krūtīm ūdeni basēnā. Zvēri nāk dzert. Bez kavēšanās, Renco, ej pie koka un nopūc ābolu. Mans labais draugs. Nu, atliek ūdens. Vārtu virs cērtas tik spēcīgi, ka nosit pārgalvīgos, kas tojas. Šie senie akmens vīri pret vārtiem atsliesies. Rioba panāč šurp. Mēs noturēsim valdnieku, visi droši. Statujas plecu pie pleca nostājas vārtos. Kalps, ej un nevaidies. Tur trauki būs, tu pasmelsies un nāksi atpakaļ. Vai necienīgu kalpu var laist pie tik dārga ūdens? Varbūt jūsu gaišība ar savām visu gaišajām rokām? Ātrāk, ka tev saka! Nu, tev ir viss, ko iespēju tev dot. Viss un nekas. Jo māsas ārišķība un tavas mīlas apsaistība, Renco, augs augumā. Es nedrīkstu tev sacīt, kas tavi vecāki neatdzīvinā to, kuru mīli. Tikai zaļais putniņš var noslēpumu atklāt, toties spēju likt mīļotai parunāt ar tevi. Es runāšu ar viņu. Kāda laime! Es dzirdošu no ilgotajām lūpām, ka viņa mani uzklaus un atbild ar pretmīlu uz manām karstajām jūtām. Tu neprātīgais radīsi, ko meklē, un gribēsi vēl vairāk. Laipni vādi no mīļām lūpām uzpūš uguni, vēl negantākās liesmās. Cilvēkam ar vārda glāstu gaisīgo nav gana, un iegribām nav robežu uz zemes. Trufaldino atgriežas ar pudeli ūdens. Nu vai ziniet, citreiz varēsiet smelt paši,
Tādu plosīšanos es vēl nebiju piedzīvojis. Dzīšus dzen pudelē, bet nē. Un koncertu man tagad pietiek visam mūžam. Skaties, vien kā lēkā saplēsīso pudeli. Nu, tev ir labi, Renzo. Tomēr lasu es tavā aklā neprātīgā sirdī, ka mierā neliksies un būsi nepateicīgs. Līdz postu piesauksi. Vari paļauties uz mani tad, bet arī man ir lūgums. Jau krietni sen kāds puišelis ar lingu man nodauzīja degunu. Gan skulptūrs drīz citu pielāgoja, bet te tādu, ne ērgļa degunu. Šis manai sejai neder. Liec, lai man īstu uztaisa. Kā redzi, neprasu daudz par savu palīdzību. Adievu, draugs! Soba cietusi man krūts. Par pūlēm gaidu pateicību, Renzo. Man rokas nav. Man zoda. Es bez ausīm. Man kājas salaustas. Man pakaļai būs vaiga izrauc. Liec mūs salabot. Vai tiešām jūsu gaišībai tagad tik vien būs tā darba, kā lāpīt degunus, žokļus, pupus un pakaļas? Vien mīļās balss ilgojos dzirdēt, ka ar pārējo man nav nekādas daļas. Mērķis sasniegts, ko tad vēl vairāk? Atmiņas par to, kas mūsu labā darīts, apgrūtina. Domas par atlīdzinājumu ir tīrā mocība un pateicība blēņas. Kaut gan no otras puses. Ja Renzo sadomātu gāzt zeltu to akmens ērma salaustajos žokļos, es labprāt pieteiktos par darba vadītāju. Otrā cēliena beigas.